Šajā meža pļaviņā, tāpat kā visur citur lielajā mežā, iemītnieku netrūka. Tur dzīvoja pelēks zirneklītis, zeltainā rožvabole un punktainā mārīte. Raibspārnainais taurenītis un resns ots, ņipra mušiņa un zaļsvārts augstlecējs sienāzis. Bet kādu rītu pļaviņā ieradās vēl viens iemītnieks. Pirmais to pamanīja sienāzis. Kad sienāzis sēž zālē, tiepie savā zaļā uzvalkā, neviens to pat pamanīt nevar. Bet sienāzis redz visu, ievēro visu. Tā bija arī tajā rītā. Sienāzis pamostas un redz, turpat netālu no viņa zālē tup mazs pelēks pūkains kamoliņš. Ausis pieglaustas, acis izvalbītas, nemaz nekustas. Ļoti līdzīgi zaķim, tikai pavisam, pavisam maziņš. Sienāzis izbrīnījās, tādu ērmotu radību ieraudzījis. Uzliec visgarākā stiebra galā un sāka sisināt. Skatieties, skatieties, kāds smieklīgs. Viņa saucienus izdzirdējusi atlidoja mušiņa. Ieraudzīja jauno kaimiņu un arī izbrīnījās. Tad atlidoja taurenītis, nosēdās košā ziedu krēsliņā un kautri paskatījās lejup uz pelēko kamoliņu. Pavēdināja raibos spārniņus un vēlreiz paskatījās. Ieradās ar mārīte un zeltainā rožvabole. Savā tīmeklī iekāries, kā no gaisa nokrita pelēkais zirneklītis, bet neviens nepazina savādo svešnieku. Pēdējais atlidoja resnais ots. Visi viņu uzskatīja par ļoti cienījamu personu. Ots apsēdās uz sīkas zālītes, un zālīte nošūpojās šurpu turpu. Ots pagaidīja, kamēr zālīte beidz šūpoties, un tad nopietni noprasīja pelēkajam kamoliņam. Kas tu tāds esi? No kurienes ieradies? Es esmu zaķēns, atbildēja pelēkais kamoliņš. Es esmu pavisam maziņš, tikai šorīt gaismiņā jaustot piedzimu. Kāpēc tu te sēdi? Man māmiņa tā lika, atbildēja zaķēns. Viņa paboroja mani, noskūpstīja un aizteidzās. Aizskrēja pavisam. Un pareiz darīja, prātīgi teicots. Zaķi vienmēr tā dara. Un tad viņš atkal pagriezās pret mazo zaķēnu. Ja vilks vai lapsa atradīs tavs mātes pēdas, viņi no tiem var izbēgt. Viņai garas kājas skrien ātri un pēdas jaukt arī māk. Bet ko tad tu darītu? Tu taču skriet vēl nemāki. Nemāku, nopūtās zaķēns. Un liek tā arī tu nemāki, brīnījās sienājas. Nemāku. Bet es tikko piedzimu, tā tūlīt sāku lēkāt, palielījās sienājas. Bet varbūt tu māki lidot, ieprasījās raibais taurenītis un sašūpoja košos spārniņus. Ar lidot nemāku, nočukstēja zaķēns. Cik tev slikti, cik bēdīgi, cits pēc citu nopūtās sienājas un viņa draugi. Slikti piekrita zaķēns un arī nopūtās, un vēl ciešāk pieglaud mugurai garās ausis. Nekas, nodīts ots. Pēc dienām 3-4 tu iemācīsies gan skriet, gan lēkt. Bet tagad tev mazais jāsēt pavisam mierīgi. Nekusties un negrozies. Māte tev labi noslēpusi. Ne vilks, ne laps nepamanīs pat tad, ja pavisam tū garāmies. Ots aizlidoja. Pēc tam aizlidoja arī mušiņa un mārīte, aizrāpoja rožvabole. Vienīgi tauriņš riņķoja turpat apkārt un sienāzis, lai kur lēkādams, ar vienu uzliec kādā augstākā stiebrā un paskatījās, vai zaķēns vēl turpat. Un kā gan citādi. Pelēkais kamoliņš vienmēr bija tajā pašā vietā, zem zāļu pudurīša. Vakarā sienāzis uz savas vijoles nospēlēja miega dziesmiņu un viss devās pie miera. Vienīgi ots uzskatīja, ka naktis vislabākais laiks lidojumiem. Otrā rītā, kad draugi pamodās, zaķēns rātnis sēdēja tajā pašā vietā un arī visu dienu notupēja. Tā bija ar nākošā rītā un vēl pēc vienas dienas. Visi jau bija pieraduši, ka zem zāles čukuriņa sēž mas nekustīgi zaķēns un visiem šķita, ka tā jābūt vienmēr. Bet te uzreiz vienā rītā, lūdzu, zaķēna nav. Kā parasti visu jauno, pirmais to pamanīja sienāzis. Kur gan viņš palicis? Vai kāds nav redzējis? Sienāzis steidzās pajautāt draugiem. Pirmo satik mušiņu. Vai tu neredzēji mūsu zaķēnu? Nē, neredzēju, atsīca mušiņa. Garām aizšķāpoja rožu vaboli, bet ar tā nebija redzējusi, un ar mārītene. Es rīt agrumā nevaru izlitot, man jāsargā savu spāru no mitruma, es arī viņu neredzēju. Kautrī kā vainīgs uzdamies teica tauriņš. Visi devās meklēt odu.
Tas jau nu gan zinās. Protams, zinu, ar pārākumu balsī sacīja resnais sots. Es jau neguļu pa naktīm kā jūs, miegmicis. Es guļu tikai dienā, kad nekas interesants pasaulē nenotiek, viņš vēl piemetināja. Un kaut arī draugi nebija vienās domās ar Odu par dienas un nakti skaistumu, viņi to noklusēja un pieklājīgi prasīja. Nu tad sakiet, kur palicis mūsu zaķēns? Zaķēns paaugās un aizskrēja, nodūcots. Tagad viņam vairs nav jābaidās, viņam ir veiklas kājas. Kā tad viņš varēja izaugt? Viņš nekā neēda. Zālīte ap viņu paslēpta uz tā, kā stāvējusi, ne lapiņa nav nograusta. Pirmā viņu pabaroja māte, ļoti pabaroja. Pēc tam šad un tad garām skrienot paēdināja ar cits zaķenes, bet jūs jau gulējāt, neredzējāt, nodīcots. Bet tagad netraucējiet mani. Man nepatīk saules gaismā ilgi tērgāt. Laiks atpūsties. Un ots ielīda rasainajā zālē zem alkšņu pudura. Sen jau tas notika. Mazais zaķēns droši vien jau krietni paaudzies. Drīz būs pavisam liels. Bet meža pļaviņā viņu vēl vienmēr atceras. Un lai gan sienās nevienam par to nevārdu nesaka, viņš katru rītu uzlec garajā stiebrā, no kura pirmo reizi ieraudzīja pūkaino kamoliņu zem kuplā zāļu cera, un apskatās, vai gadījumā viņš atkal nesēž turpat. Tā reiz bija. Tā arī tagad ir kādā mazā meža pļaviņā.